Progreso pirāta jumniecība iestājas par saņemto algu, nostrādāto stundu skaita un stundu likmju publiskošanu visām personām, kuras strādā publiskajā sektorā un kopā mēnesī saņem vairāk nekā valstī vidējo algu. Jo šādas personas bieži vien šmaucas ar nostrādāto stundu skaitu un reāli strādā vairākās darba vietās lielu stundu skaitu, kaut arī tas darbs nekad netiek izdarīts. Ļoti spilgts piemērs šādam incidentam ir Ivaras Gorskis un viņa strādāšana vairākās darba vietās. 21. Gadā viņš kopā pa visu gadu nopelnīja gandrīz 100 tūkstoši šēru. Un pa to rakstīja arī Dobele Dara Facebook lapu. Un daudzi cilvēki bija sašutuši. Kā viņam sanāk šāda liela alga? Kā viņš var tik daudz nopelnīt? Ka viņš šādu algu ir atraucis no parastajiem cilvēkiem? Un bija arī pāris ļoti kaislīgi Gorska aizstāvi, kur teica, ka nu, viņš ir augsts savas jomas speciālists, viņš tiešām ir gudrs jurists, viņš smagi strādā, raujas un tiešām godīgi ir nopelnījis, ka viņš ir talantīgs un labs pelnītājs, un ka viņa sasnieguma kritizētāji paši varētu nopelnīt tādu naudu, ja vien viņi riktīgi saņemtos un raupos. Bet šai vietā varbūt darētu apskatīties, cik tad īsti maksā juristam pa darbu pašvaldību? Nu, 21. Gada beigās tika publicēta vakance juristam. Dobeles novada pašvaldība juristam mēnesī pa pilnu slodzi piedāvāja 1300 eiro. Gadā strādājot šo darbu, tie būtu nedaudz mazāk pa 16 tūkstoši eiro. Un šeit attiecīgi rodas jautājums. Jau kā Gorskim bija iespējams strādājot vienā darba vietā vien nopelnīt vairāk kā 20 tūkstošus gadā strādājot pa juristu. Kaut arī pašvaldība oficiāli piedāvā krietni mazāku algu. Papildus tam viņš ir strādājis Auces administrācijā un Tērvetes administrācijā, bet, nu, ieskatoties CVK sniegtajā informācijā, mēs redzam, ka praktiski tā ir Auces novada pašvaldība un Tērvetes novada pašvaldība. Un šīs pašvaldības 21. Gada vidū pēc pašvaldību vēlēšanām tika apvienotas. Tas nozīmē, pēc novadu apvienošanas viņš reāli strādāja Dobeles novadā. Kā viņš varēja nopelnīt šādu summu, ja šī darba vieta, kur viņš strādāja, pēc tam vairs neeksistēja, un viņš tur vairs nestrādāja, vai arī viņš strādāja vienā vietā, vai agrāk viņš strādāja divos darbos. Vienreiz Tērvetes novada pašvaldībā, un tad vēl Auces novada pašvaldībā, bet pēc novada apvienošana viņš jau varēja strādāt tikai Dobeles novada pašvaldībā. Vai viņš strādāja divas pilnas slodzes Dobeles novada pašvaldībā? Un cilvēki komentāros, protams, izrāda izbrīnu par to, ka sētniekam neļauj ņemt, kā lai saka, augstāku slodzi, ņemt, kā lai saka, vairākus gabalus, bet redz, kur varas kungiem, tas ir atļauts. Un viņi strādājot tur vēl nopilna uzgriezienu. Un tad, protams, arī nedrīkst aizmirst atalgojumu agrofirmā Tērvete.
kur Gorskis izpatīko Dobeles karalim Vitautam Paškauskim arī nopelnīja vairāk kā 20 tūkstoši. Tas, protams, tikai oficiāli nopelnītais. Tas, ko viņš tur tā kluso uz rokas dabūja, tas ir vēl pavisam cits stāsts. Bet tad pa virsu, blakus šiem vairākiem amatiem, kā juristam, viņam vēl atradās laiks pastrādāt Dobeles novada pašvaldību. Un līdz tam laika punktam, kad viņš ieņēma Dobeles novada pašvaldības vadītāju amatu pēc Gaigaļa gāšanas, viņš pa darbu Dobeles novada pašvaldībā visticamāk saņēma samērā maz, jo esot vienkārši opozīcijas deputāts, kurš pat nevada frakciju, viņam tie ienākumi nebija tik lieli. Parastiem deputātiem nemaksā nekādus tūkstošus. Ir sevišķi, ja viņi sēž opozīcijā un nevada kaut kādas komisijas. Un, te rodas arī jautājums, kā viņam sanāca šī lepnā summa, strādājot Dobeles novada pašvaldību. Un, tas viss skaidrākais izskaidrojums uz visiem šiem jautājumiem ir tāds, ka ar korupciju, ar visādām mahinācijām oficiāli viņam tika maksāts pa krietni ilgāku nostrādātā laiku, kā viņš praktiski strādājis. Varbūt vēl tika izmaksātas dažādas prēmijas par darbiem, kurus viņš nemaz nav darījis, jo viņš ir partijā, viņam ir kontakti ar cilvēku, kurš patiesībā ir pie varas grožiem, proti ar Dobeles karali, viņš ir viņa pakalpiņš, un attiecīgi bija ļoti liela politiskā griba viņam dot krietni vairāk naudas ar visādām viltībām un schēmām, nekā viņam reāli pienāktos, ja viņš, piemēram, strādātu godīgi pašvaldībā kā jurists. Un tieši tāpēc ir jāziņo par šito visu lietu knap. Cilvēki arī komentāros rakstam Dobeli dara, ja izteica, ko par to visu saka knap, izteica tādu jautājumu, kādam vajag par to ziņot, jo tad nav par to neviens neziņot, tur nekas nekad nenotiks. Tas arī no PPU tiek darīts. Paldies, ka skatījāties!